Straumēni talciniekus sagaidīja ar plus 8 grādiem lietu un vēju, taču tas netraucēja jau no paša rīta ķerties pie darba. Darāmo darbu ir daudz, tādēļ talkotāji sadalījās grupās un izklīda plašajā muižas teritorijā. Tad, kad lietus uzlīst šodien, tad mēs ejam iekšā, padaram, pakrāsojam iekšas darbiņus. Tad, kad pārstāja lietiņš, tad atkal turpinam āra darbiņus. Daudz darāmā ir mežā, jāizzāģē vecie koki, jāskalda malka un jādedzina zari. Mēs ar vienu mašīnu atbraucam 5, 4 lieli un viens maziņš. Kamēr lielākā daļa bērnu rotaļājas, tikmēr daži puikas, kuri māk rīkoties ar zāles pļaujamo mašīnu, jau nopļāvuši Mauriņu. Talko arī trindas latviešu pēcnācēji. This is a very special place to me, my... Šī man ir ļoti īpaša vieta. Mani vecvecāki bija bēgļi no Latvijas, kas te ieradās dzīvot. Mans vectēvs tieši šeit dzīvoja. Tagad katru gadu palīdzu vadīt 3x3 latviešu bērnu nometni. Pati to sāku apmeklēt 7 gadu vecumā. Sanāk, ka esmu bijusi jau 35 gadus. Talkotāju vidū ir dažāda nozara speciālisti, kuri cenšas sakārtot iepriekšējo apsaimniekotāju nepadarīto. Bija problēmas ar boileru sistēmu, atradām kādas iekārtas nestrādāja, novērsām to, tagad pārmainām bezvadu tīklu. Baltika loģā nav tīkla, mums vajag izveidot, lai beidzot tas tur parādās. Pamatīga tīrīšana nepieciešama zviedru zālē, kur jāmaskā paklājas un jātīra gadiem netīrītie polsterētie krēsli. Mēs esam šeit tikai latvieši. Mēs esam beidzot pārņēmuši šo īpašumu atpakaļ savās rokās, un ir pilnīgi cita atdeve, kad tu vari iet un visus stūrīšus sakopt, tāpēc, ka tev sirds grib to darīt, nevis tāpēc, ka tev kāds britu menedžeris pateica, ka tur drīkst iet. Mazākas talkas notiek katru nedēļas nogali, tādēļ visi, kuri vēlas pielikt savu roku latviešu centra sakopšanā, svaigā gaisā un sirsnīgā atmosfērā, laipni aicināti sazināties Straumēnu muižas Facebook lapā. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Straumēniem, Lielbritānijā. Man jāstāv rindā. Nu, jā. Nu, kas, nu?